Algu celšana visiem iekšlietu struktūrās strādājošajiem ir absolūta prioritāte. Tikai tā iespējams piesaistīt jaunus, spējīgus darbiniekus un garantēt valsts iekšējo drošību. Par to šodien tiekoties ar iekšlietu ministru un tieslietu ministri vienas prātas bija valsts prezidents. Pēdējā laika notikumi, piemēram, izmeklētāji nespēja saskatīt kriminālu sodām pārkāpumu jauniešu piekaušanā Daugavpilī vai arī noziedznieka aizbēgšanu no Rīgas centrāla cietuma, aktualizējusi jautājumus par iekšējo drošību Latvijā. Un to, cik spējīgi ir dienesti. Turpināja Kīnce. Iekšlietu ministrs un prezidents pārunāja zemo darba samaksu un kadru trūkumu ugunsdzēsēju rindās un policijas spēja ātri reaģēt. Pagaidām glābēju un policista algas krietni iepaliek no tā atalgojuma, kas ir piemēram armijā. Iekšējās drošības nepieciešams stiprināt budžetu, es domāju, tīri šobrīd runājot par bāzi atalgojumiem, par to, lai mēs nezaudētu cilvēkus, lai tie ir ļoti svarīgi mūsu valstī, tas ir ārkārtīgi svarīgi. Mēs nedrīkstam šobrīd tā atrauties no, piemēram, aizsardzības struktūrām un prezidenta solības lielāko atbalstu. Tieši tāds pats secinājums arī par tieslietu ministrijas pakļautībā esošajām ieslodzījumu vietām un to darbiniekiem. Svētdien notikusī bēgšana no Rīgas centrāla cietuma norāda uz sistēmas vājajiem punktiem. Tāpat tas attiecas uz policistiem un izmeklētājiem, kuru sagatavotie dokumenti nereti liek apšaubīt visas nozares spēju iestāties par cietušā tiesībām. Pēdējā laika skaļākais notikums saistīts ar Daugavpili. Tur smagi piekauts jaunietis uzzināja, ka krimināla process izbeigts, jo sitējs vadījies no personiskiem motīviem, nevēloties traucēt sabiedrisko kārtību. Lai dienestā nāktu lojāli, profesionāli, kvalificēti cilvēki, un tas mums ir ļoti, ļoti svarīgi. Lai nebūtu tā, ka augstākajā līmenī mums šie cilvēki ir, bet lietas sagatavo iztiesāšanā izmeklētājs. Un tad, kad tā nonāk tiesvedībā, tad šai lietai jau ir jābūt sagatavotai tādai, lai nebūtu procesuāli kaut kādu kļūdu vai procesuāli kaut kādu neskaidrību, kur savukārt aizstāvības pusē augst kvalificēts advokāts varētu tās izmantot. Reāli algu celšana gan būtu iespējama tikai nākamajā gadā, bet vēl jāatrod tam nepieciešamie miljoni eiro. Aiki Incolovs, Peršvits, Latvijas televīzija.